4. februārī Izglītības un zinātnes ministre viesojās Augšdaugavas novadā. Sākumā Anita Muižniece apmeklēja divas izglītības iestādes – Vaboles vidusskolu un Silinas pamatskolu. Pirmajā pieturas vietā Vaboles vidusskolā ministre apskatīja mācību telpas, iepazinās ar skolas vēsturi un aktualitātēm, bet vēlāk notika tikšanās ar vidusskolas administrāciju, skolotājiem un novada vadību. Katru mēnesi un gandrīz katru piekdienu mēģinu apceļot Latvijas novadus un iepazīties tieši ar izglītības iestādēm klātienē, līdz ar ko arī šeit, kā es arī uzsveru vizītes laikā, ir ļoti svarīgi būt ne tikai Rīgā, pierīgā, lielajās pilsētās, bet arī pavisam attālos mūsu valsts reģionos. Vaboles vidusskola ir zināma ar daudziem sasniegumiem izglītībā, neskatoties uz to, ka audzēkņu skaits tajā ir samērā neliels. Vidusskolas direktore Elita Skrupska iepazīstināja ministri ar izglītības iestādes sasniegumiem. Divas reizes viņas vadītā izglītības iestāde ir saņēmusi lielo pūci, apbalvojumu kā labākā skola savā kategorijā Latvijā. Skolai ir arī citas atzinības, bet audzēkņu sekmes ir augstas pat visas valsts mērogā. Sasniegumu pamatā ir atbildīga attieksme gan no skolas vadības, gan no pagasta un pašvaldības puses. Pēc skolu apmeklējuma Anita Muižniece devās uz Augšdaugavas novada kultūras centru Vārpa, kur bija paredzēta tikšanās ar novada vadības pārstāvjiem un izglītības iestāžu vadītājiem. Man ir tiešām prieks par šodien redzēto gan par Vaboles vidusskolu, gan Silenes pamatskolu, kur par spīti tiem izaicinājumiem, ar kuriem varbūt lielās pilsētas saskars mazāk, skolas ļoti labi strādā, ir motivēti pedagogi. Arī šā brīža, nu, ja citur valstī mums ir tikai Covid krīze, tad, piemēram, Silenē ir arī pierobežas krīze, tā kā man ir prieks, ka darbs turpinās, ka pedagogi ir ļoti atvērti visam jaunajam, ka skolēni joprojām mācās un arī pašvaldības šis te redzējums par kopējo skolu tīklu, par skolu attīstību, manuprāt, ir ļoti pareizā virzienā vērsts. Lielākās ieceres attīstības virzienā tiek paredzētas Daugavpils būvniecības tehnikuma izglītības programmu iztenošanas vietā Viški, kur tiek iesaistītas dažādas puses – gan attiecīgā ministrija, gan pašvaldība, gan privātie uzņēmēji. Vēl pāris gadus atpakaļ audzēkņu skaits Viškos bija niecīgs, tikai 14 jaunieši, tad šogad tas sasniedza jau 100 izglītojamo. Augšdaugavas novads, darba devēji un Daugavpils būvniecības tehnikums plāno attīstīt vairākus objektus. Viškju teritorijā tiek plānots izveidot lauksaimniecības tehnikas poligonu, diagnostikas apkopes un mācību darbnīcu, kā arī vaļējo poligonu. Ja veiksmīgi attīstīsies aizsardzības ministrijas projekts Mežamackevičos, tad nākotnē tehnikumā varētu attīstīt arī militārās tehnikas tehnisko apkopi un remontu. Šobrīd, manuprāt, mēs esam tādā lielā sākuma posmā. Mēs tikko esam apstiprinājuši tehnikumu stratēģiju. Konceptuāli mēs esam pārsprieduši šo projektu. Mēs redzam pašvaldības gatavību, būvniecības tehnikumu gatavību un, protams, arī ministrija ir gatava atbalstīt un meklēt tās iespējas, kā vislabāk realizēt tad šos te projektus attīstībai. Ja izdosies realizēt iecerēto, tad Viški projekti būs lielākā investīcija vienai konkrētai iestādei no Izglītības un zinātnes ministrijas puses. Tāpat ministrija iecerējusi pastiprināt Eiropas Savienības valodu apguvi skolās, un jau tuvākajos gados abām svešvalodām vispār izglītojošās skolās būtu jābūt ES valodām. To nav iespējams izdarīt uzreiz, jo arī šobrīd aptaujājot skolas, pamatā, kāpēc tiek izvēlēta, nu, piemēram, krievu valoda, kā otrā svešvaloda, ir tieši pedagogu jautājums. Tieši tāpēc mēs arī no ministrijas puses iniciēsim sarunas ar Latvijas Universitātes psiholoģijas, pedagoģijas un mākslas fakultāti, lai atrastu to labāko modeli, kā visīsākā laikā sagatavot šos te svešvalodu pedagogus.